Abhāzija, nedrošs tilts. Ak, tavu prātu, ak, tavu iedomu. Mēnesi pār upi, būvēt grib tiltiņu. Steigi steidzībā. Raitā rīcībā, līdz mēnesi dilumam. Jābūt tam gatavam. Dimanta dēļi, zelta grodi, spoži spieķīši. Spulgi spraislīši, zibin zib zāģīši, cilājas cirvīši, vizuļo vīles, virs dzidrās dzīles. Vilnīši veras, āķīši ķeras, šķiras un saistās, kā laistās, kā laistās. Bet mīļo mēnestim, to es tev pasaku, par tavu tiltiņu es nu gan neiešu. Andrejs Saldaks. 1995. gads. Paldies jums!